Re! Viss ēters ir te! Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs no visas pasaules piesaista ne tikai skatītājus, bet arī dzin māksliniekus. Šovasar atklāts pirmais starptautiskais glezniecības simpozijs, kurš nes mākslinieces Silvas Linartes vārdu. Gleznotāja, mākslas pedagoģi un Daugavpils bijusī mākslinieca aizgāja mūžībā pērn, 80 mūža gados atstājot plašu paveiktā darba kultūras mantojumu. Ja vienlaicīgi ir bijis brīnišķīga gleznotāja, kas aiz sevis ir atstājusi veselu plejādi šo darbu, kuri var kalpot arī kā tāds motivējošais spēks, lai starptautiskie mākslinieki, braucot no visas pasaules, varētu iedvesmoties un mēģināt tā kā sajust viņas domu graudu un veidot dialogu ar mākslinieci jau citās kategorijās. Glezniecības simpozijā piedalās mākslinieki no 7 valstīm. 10 dienu garumā dalībnieki tiks iepazīstināti ar Silvas Linartes mantojumu, personību, kā arī Latgales krāšņu apkārtni, sniedzot iedvesmu un pavarot plašāku skatu uz Latgales ainavām un kultūras tradīcijām. Šī ir īpaša vieta ne tikai dēļ Marka Rotko, kurš ir modernās mākslas ikona pasaulē, bet īpaši arī šī simpozija vārda nesējas Silvas Linartes personības dēļ. Līdz šim par viņas mākslu nezināju, iepazīstoties ar darbiem atklāju, ka viņa lietoja daudz krāsu, kas līdzīgas manam stilam, bijusi tuvu dabai un sajūtusi tās spēku un skaistumu, ko arī es šeit izjūtu. Silvā ļoti tuva bija daba. Un viņa gleznoja ainavas un arī kaut kādi fragmenti no viņas dzīves, no viņas likteņa, jo atgriežoties no Sibīrijas, tikai pēc daudziem gadiem viņa sāka gleznot tās emocijas, ko viņa piedzīvoja tur. Tā, ka viņa strādāja, viņa neļāva iet šajā telpā iekšā, vienīgais, ko viņa atļāva mums ar māsu darīt, tas ir notīrīt paleti vai nomazgāt otis. Kad mēs ar māsu jau mācījāmies lietas šajā skolā, viņa iestājās akadēmijā. Un viņa beidzot piepildīja savu sapni. Viņai bija ļoti laba redzes atmiņa. Un tā, ka viņa brauca kaut kur, viņa vienmēr mēģināja, kā mēs ar māsu sakam, fotografēt ar acīm. Un tad, ja viņa ieraudzīja kaut kādas ļoti interesantas krāsu attiecības, viņa ieraudzīja kaut kādas pustoņas, viņa to mēģināja atcerēties un pēc tam pielietot gan pati savā glezniecībā, gan arī strādājot ar audzēkņiem. Pirmā starptautiskā glezniecības simpozijas Silva Linarte dalībnieku darbu izstādi atklās 5. jūlijā kopā ar vērienīgo vasaras pilnbriedu izstāžu sezonas atvēršanu Marka Rotko mākslas centrā. Gaidām gan Baltijas keramikas konkursa izstāde ar 70 mākslinieku darbiem, gan Turcijas kultūras daudzveidība, gan vairākas citas izstādes. Anete Lesīte, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.